Esiet sveicināti vēlreiz, atgriežamies pie Nacionālās operas uz krastmaču 2013. Un dienas programmā otrā spēle, ko rādīsim LTV 7 kanālā. Un kas par maču? Mediju, supermediju duels MTG grupa pret Latvijas televīziju. MTG grupa pārstāvēs labo krastu, Latvijas televīzija kreiso, lūk arī MTG grupas sastāvs. Ir arī vairākas pazīstamas sejas, laika ziņu speciālists Kristaps Stalbergs, karsto punktu žurnālists Sandijs Simjonovs, mūsu kolēģis Edgars Barbaks sporta ziņās un lūdzu arī Latvijas televīzijas sastāvs pārstāv kreiso krastu vairāk mūsu kolēģi gan šajā pasākumā krastmačā, gan arī VF Rīga translācijās. Gan mūsu sporta kolēģi Reins Ošinieks un Jānis Utāns, Andris Brikmans, sekosim viņiem šiem trim kungiem, mēs personīgi īpaši uzmanīgi. Andris Brikmans šo translāciju režisors, šīs konkrētās translācijas režisors viņš nevar būt, jo, protams, būs laukumā. Jo būs laukumā tagad jāspēlē. Un tāpat arī vairāk citu slaveni cilvēki, Kārls Dagils, labrīt Latviju vadītājs, sastrēgums tunas vadītājs Gundars Rēders. Tā kā daudz pazīstams sejas. Paskatīsimies, viņi ir labi savās jomās, labi atraidījums, labi žurnālisti, labi režisori, ir arī operatori, arī montāžisti. Paskatīsimies, ko šie vīri var basketbola laukumā. Kā tu domā? Utāns būs labākais šodien. Nu, ja Džei Utāns, jeb Jānis Utāns, izpildu producents mūsu VF Rīga projektā nebūs labākais laukumā, viņš visu nākamo sezonu dabūs iekšā kārtā. Runāsim, kā pirms klasiskiem basketbola mačiem, pirms spēles aprunājāmies ar Utānu Nošanieku. Un apteica, ka kājas trīts nepajokam, tā sen nav bijis, lūk arī LNT. Sporta galvenais cilvēks Edgars Barboks jūs ekrānos, bet atgriežoties pie šiem vīriem, kājas tā nav trīcējušas. Skatīsimies, vai pārējais pārtraukums un uz laukumu varēs kaut ko izdarīt. Tieši tā, ļoti bieži šie puiši redzēt televīzijā, un ir īpaši Reins Ošinieks šīs krastu mača studiju. Galvenais cilvēks, Edgars Barbaks, lūk arī gatavojās šai spēlei. Bet viena lieta ir vadīt konkrēto studiju, kurā jau puiši ir ietušies un jūtās kā savā ādā. Otra lieta ir būt pašiem galvenajā lomā, būt sportistiem. Es domāju, pirmo reizi viņu karjerās Reiņa un Jāņa spēli rādīs Nacionālajā televīzijā. Artur, arī man nedaudz rokas un kājas trīcēt. Es apsvērtu, vai ir vērts iet laukumā, it īpaši zinot. Ja es zinātu, ko es komentēju savu spēli kopā ar tevi, es diez vai iet laukumā. Es diez vai iet laukumā. Es tikko sapratu, mani komentēšanā ir viens tuvākais mērķis, ko es gribu sasniegt. Lai to es laukumā un es varu komentēt. Komandās ir zvaigznes, ir līderi, ir melnā darba darīt, aizsardzības speciālisti cīnītāji ar atlakšajām bumām arī televīzijas biznesā. Ir zvaigznes kā Artūrs Šenhofs, ir melnā darba darītājs kā Edgars Buļs, ir aizkadra cilvēki. Kādu melnā darbu darīt? Apceļ. Apceļ. Uzliec mikrofonu un sāc runāt. Un apceļ spēlētājs laukumā. Rezultāts šajā spēlē nav atklāts, starp citu kopējais rezultāts 416-292. Vēl joprojām plus 24 punktu pārsvars labajiem krastam. Tā kā, ja kreisais krasts negrib, lai labiem izdodās hat-trick uzvaru sēriju, viņiem jāsaņemās atlikušajās stundās. Starp citu iepriekšējā pārēdē neparādījām līdz galam VF un Ghetto Family spēlē. Bet atgriežamies mačā bloķēts metiens, bet sots noteikuma pārkāpums pret Sandiju Simjonovu. Vispār var pārkāpt noteikumus pret Sandiju? Es būtu diezgan bažīgs pārkāpt noteikumus pret Sandiju Simjonovu. Viņš domāja, Somālijā un pārējos pasaules karstākajos punktos ir samācījies tādus spiegu trikus. Bet ne sodiņš. Sodmetiens acīm redzam. Nē, viņš iesilpo jau tumšāks, augstāks. Otrais punkts rožā! Pirmais punkts! Pirmais punkts MTG grupai. 2-1 vadībā gan Latvijas televīzija. Brička turpina spēlēt individuāli. Ošinieks tāmetiens! Reins Išai! Bet tikai Oto Ošinieks, kurš jau ir paspējis pabūt Latvijas izlases treniņometnē un ir Reiņa jaunākais brauc, bet arī Reinim! Skaista rociņa, labs truļņīgs, labs trīnīts un 3 punkti. Tomēr Vepiņš pret Ghetto Family nesitās abas komandas ar pilnu spēku. Tas ir vairāk šovs, vairāk pārbaudas mačs, tad televīzijām, protams, ļoti cīva konkurence un gribēsies parādīt, kur ir spēcīgākie basketbola laukumā. Gundars Brička pirms tam augstā lēcienā panāk jau 7-1 Latvijas televīzijai. Izspēl perimetrā Utāns saspēls vadītāju pozīcijā. Jānis šoreiz darbojās komandas intereses. Utāns Ošinieks garām, bet atlakšo bumbu savāc kāds no viņa partneriem. Zupiņš bumbiņu caur muguriņu izlaiž.
Varam redzēt, kurš ir meistarīgākais spēlētājs šajā komandā, bet Rēnis saskatījies NBA. Šau grieziņā windmilliņu lejaps. Rēnis, Rēniet uz šādu spēlē. Tev nav jābūt laukumālā, tev pašam jāiet, jāspēlē vēpiņā. Tiešām, no gaisa aliup, dzirnaviņa. Skaistākā epizode šajā mačā. Jā, Reins arī parādīja savu apstāko lēcienu 12,4 cm dzirnaviņā, metiens nāpakš 2 punkti, bet tagad jau noteikuma pārkāpums Latvijas televīzijai. 2 no 2 un 3 punkti jau arī MDG grupai. Un labi izspēlētīs televīzijai Reins Ošanieks, iet uz šīs spēles MVP, kārtējie punkti Reinim, kārtējie Latvijas televīzijai 12,3 vadībā mūsu šīs dienas kolēģi un redzam. Labā krasta pārsvars Rūk, vairs tikai plus 15. Nepadodās MTG grupa, bet joprojām vadībā Latvijas televīzija 17-11. Kārtīgi cīņa laukumā. Edgars Sviklis atstāja bumbu spēlē. Andris Brīkmaris, LTV 7 režisors. Krasta mača galvenais režisors, kurš arī tagad devies laukumā. Tā kā gaidam no Bričkina, kā viņi sauc Latvijas televīzijā, kārtīgi spēle. Jā, Bričkins. Pagaidām Utāns pieviļ, Reins ir līmenī. Skatīsimies, ko demonstrēs Bričkins, mūsu trīs favorīti šīs dienas mačā Latvijas televīzijas sastāvā. Nu, neapšaubām šī mača LeBrons James, Gundars Brička, fiziski ļoti spēcīgs. Un Andris Brīkmanis! Kurš teica, ka režisori nemāk spēlēt precīzi stāvmetiens? Un Latvijas televīzija jau 12 punktu pārsvars. Kopējā rezultātā tikai 12 arī labajiem krastam. Kas zina, varbūt šajā mačā kreisais krasts pat noķers un apzīst labo krastu. Vai tu redzēji, cik augstā lēcienā Latvijas televīzijas Kevins Durants Reins Ošanieks savā celāk šo bumbu? Latvijas televīzijas Gregs Odens. Latvijas televīzijas... Augsts bija draftā, bet... Latvijas televīzijas 12 cm lēcējs Kevins Durants Reins Ošanieks. Sandīs strīdās ar tiesnešiem tikmēr. Ko jūs saprotat no noteikumiem? Es esmu centrā, notikuma epicentrā. Es daru, ko es šeit varu. Beidzot svilpos. Viss, kāpēc jūs svilpiet? Atkal noteikuma pārkāpums Sandijam Semjonovam un... Jānis Utāns uz sodmetie līnijas. Jāni, šobrīd veidojās tavs legacy. Uz tevi skatās visu Latviju. Vai nu tu kļūsi par leģendu? Vai nu mēs tevi noraksim? Pirmais ķieģelīts bez variantiem. Turklāt sodmetiens palābi no stīpas. Knap pieskārās vispār Jāni, jeb izpildu producenti, kā mēs saucam viņu web kolektīvā jāsņēvās otrais grozā, viss kārtībā rehabilitējās. Rehabilitējās, ok, ieskaitam, izglābās no turpākās mūsu mutvārdu vētras uzbrukuma. Bet tikmēr turpinās mačs, labas maiņa kustības, laba bumbas kustība. Tiek novēdās grozā pašā Divinskijam, sarežģīts metiens, piespēle kļūda, Reins Ošanieks pārķer bumbu, un tāds Andrē uzbrukumā kreiso rociņu, 2 punkti. Redzēja, kā tehnika ar labo, ar kreiso labu driblēt, bet aizķerās aiz līniju. Tā kā Jānis Utāns izmanto lielisku Reiņu Ošanieku piespēle, un Latvijas televīzija turpina deldēt kreisā krasta pārsvaru. Jānis Utāns pēdējās epizodēs līmenī. MTG atbild, Edgars Pārvāks piespēlē Bričkā un pārtver bumbu. Un 2 punkti vēl Latvijas televīzijai. Tikai 7 punktu pārstars paliek labajam krastam. Tagad, kad nospēlēts ir jau gandrīz 6, noslēdz jūtos vairāk, gandrīz 8 stundas jau. Rezultāts tiešām ļoti līdzīgs un līdz ar to tam gan vēl atpaliek. Reins Ošanieks sodmetie līnijas 2. 4. izskaņā. Pirmais neprecīs arī Reins var veidot savu legacy, ko gan Reins šajā mančā jau sev ir parādījis. Vairāk kārt veiksmīgi, Reini, saņemies! Metiena tehnika laba, bet bomba nav grozā. Un man, Arturam Šeipkovam un Reinaram Zeltiņam būs ko apcelt visu nākamo sezonu. Vispār materiāls mums top labs web sezonai. Grupas komandā, galvenais sports cilvēks, pagaidām nemanāms. Jā, Edgars Barbaks diezgan klus. Edža saņemies. Edža turi Edžu vārdu līmenī. Pretējā gadījumā es vispār atsakos runāt Edgar, par tiem. Edgar, tas, kas buļ, saldais ēdienas. Jānis Utāns sodmetie līnijas. Šodien pagaidām 1-1. Pārliecinoši trešais grozā. Jāatzīst. Labi, tehnikais galviņas nedaudz. Nē, nu nekas. Čiks. Galvenais, ka bumba bija grozā. 2 no 4 nav slikti. Priekš Jāņa ļoti labi. Priekš Jāņa perfekts rezultāts. Nav nevainas. Un tagad lojālis pēc 9. muguras un 2 punkti.
Rezultāts. Klausies, Jāni, zinies, Artūr, ja mēs Bričku salīdzam ar LeBron James, kur spēlētājs? Jasons Viljams. Metiens pašvaks, pārējā elementa augstākajā līmenī. Piespēles muguras, šo elementu visaugstākajā līmenī. Jānim Utānam, patiešām Latvijas televīzijas Jasons Viljams, bet kaut viņš jau ir tāds vecs spēlētājs. Kur no tādām šī brīžam? Brandon Jennings, ne Jennings pretējais spēlētājs. Ļoti labs metiens, bet tik labi piespēle. Piespēle neeksistē. Ar šo bumbu LTV. Utāns, saurgājiens, metiens, nav precīzs, Jāni! Welcome to the next season, laipni lūgt nākamajā sezonā pēc šī metiena. Kopā ar Edgar Buļa un Artur Šempo. Bet man pārsteidz, es noiešu, paiešu malā no savu sākotnējā plānu un paslavēšu Utvānu šodien. Viņš tomēr ir labs, pāris epizodes, protams, nesanāca, tāpat kā labs ir Krišs. Varam redzēt, ka vīri ir trenējušies basketbolā, spēlē pietiekam augstā līmenī, realizē sarežģītas elements. Un jau neizšķirts kopējā mačā 430-430. Bet tā ir ātrais uzbrukums, Dunks šoreiz nav mēties no krūs apakšu garām, otrais arī, bet dominējošs. Tiešām Bill Russell, Vin Chamberlain cienīgs sniegums krūs apakšā. Nu, Lundars Brīčki jau ir salīdzināts ar jau vismaz trim no top 5 visu laiku labākajiem spēlētājiem. Šodien viņš dominē, nav ko teikt. Šeit nav jautājumu, redzam, spēlē visās 5 pozīcijās, pēdējais uzbrukums 3. ceturtdaļā no apakšas. Reins aizmet garām un 3. ceturtdaļā noslēgusies. Kreisais krasts jau izvirzījies vadībā 433 pret 431. Plus 26. Pagaidām, iespējams, pārliecinošākais viens komandas pārsvars krastu mačā. Un līdz ar to arī kreisais krasts ir atspēlējis 24 punktu deficītu un šobrīd jau plus 2 Zaķu salai un kompānijai. Krišs Zupiņš arī turpina dominēt. Un trīs spēlētāji izteikti. Šodien labi spēlē Latvijas televīzijas komandā. Gundars Brīčs, Krišs Zupiņš. Jānis Utāns un Reinis Ošnieks tomēr arī līmenī, lai kā arī mums negribētos to atzīt. Es jau teicu trīs, es domāju, kurš būs trešais. Artur, man negribas to atzīt, bet Jānis ar Reinis spēlē labi. Jānis ar Reinis šodien līmenī un arī Bričkins iemet savu trejets. Un tā basketbolā spēlēt nedrīkst, tikmēr labi saspēlīt Latvijas televīzijai. Pustālais metiens precīzs un turpin dominēt Latvijas televīzijas šajā mačā. Pirmie gūtie punkti arī Kārlim Dagilim. Labrīt, Latvija! TG grupai. Barbakam brīvs pustālais metiens, bet nu Edgars. Laikam būs jāpaliek tikai pie mikrofona. Basketbola laukumā laist nevar. Pagaidām tikai ķieģelīši tiek raidīt groza virzienā. Tieši tā, lai mums nav jāiedzen lielu mīnus pret basketbola klubu Ķakari. Bet tikmēr pēdējās sekundes šajā mačā pēdējais tālmetiens. Līdz ar to šī spēle ir noslēgusies Latvijas televīzija. Dominējošs sniegums 40 minūšu garumā, 49-22. Šajā spēlē pārspējas savus sīvākos oponents MDG Group. Tā kā Andrus Ušāckis labi pastrādājis trenerā rodā, viņa puiši Reinis Ošnieks, Jānis Utāns, Gundars Rēders, Andris Breikmanis, Juris Vatolskis un kompānija bija līmenī un uzvarēja Edgaru Barbaku, Kristapu Talbergu un pārējos MTG zēnus. Arī Rolands Veikš, operators, ir uzvarējis. Kopējais spēles rezultāts 49-22. Uzvar Latvijas televīziju un kopējā krastu duelī kreisais krasts izirzās vadībā ar plus 3 pret labo.